kad mēs saņemam ārsta diagnozi vai recepti no daktara, vai mēs saprotam, kas tur rakstīts? Nesaprotam. Mēs griežamies pie speciālista. Mēs griežamies pie kāda ārsta vai farmaceita aptiekā, kas mums iztulko to, kas tur rakstīts, ko tas viss nozīmē. Un tas mums liekas sakarīgi un tīri pieņemam un normāli. Tā ir. Tāpat ir ar Bībeli. Bībeles ir rakstīta Dieva valodā. Ārsta diagnoze, receptes rakstītas ārstu valodā. Un Bībeli, kā lai mēs saprotam, mums ir jāgriežas pie speciālista. Mums jāgriežas pie cilvēkiem, kas var to iztulkot. Vietu cilvēkiem. Mums jāgriežas pie mācītājiem, mums jāiet baznīcā. Nevis pašiem pēc savu prātu tulkot, tur nekas nesanāks. Tieši tāpat, kā ar recepti vai ārsta diagnozi.